Nu ko, draugi, šogad esam jums ļoti daudz ko dažādi parādījis. Un tas ir noticis. Nāk ziema. Es vienmēr ziemā rudeņos smejos, kad es meklēju kādu citu sporta veidu, kur man nav jāsalst ārā, bet kur var iekšā. Un izskatās, ka esam atradis jauns draugs, tie Rīgas zeļi. Edgars Bujas paaicināja man būt viņa komandā. Parunājām, bijis pāris treniņiem, man patika čaļi, man patika komanda, un es piekritu tam. Līdz ar to šodien kas savādāks, kas šodien notiek? Šodien ir pirmā Rīgas zeļa spēle. Rīgas zeļa ir basketbola komanda, kur spēlē Latvijas-Igaunijas līgā un Užavas kausā. Tā kā būšu kopā ar viņiem, filmēšu saturu viņiem, fočēšu, taisīšu visādas lietas. Un šodien centīšos ievlogot priekš jums, varbūt kaut ko bišķi no aizmugures, kaut ko bišķi parādīt vairāk, kaut ko varbūt interesantāku, to, kā man tas izdosies, nu, to jau mēs redzēsim. Tā kā tiekamies jau, es domāju, pie arēnas vai arēnā, un ceru, ka tev patiks šis loks. Ja es pareizi saprotu, tad vajadzētu būt, ka man atpazīst un laidīs iekšā. Opa! Ieradāmies! Un, ko, dargie skatītāji, esam arēnā. Es nezinu, kāpēc esam bez pulsti 14.40. Pirmā spēle Prometējiem pret Vimsī. Šie jau puiši gatavojās, vai esam pie presa dienas. Reku, kukrēns ir, kukrēns pasāsts, kas šeit notiek? Šeit notiek Edgara Buļa sapņa piepildījums. Edgars Buļas būtībā ir īstenojis to, ka zināt, ka jūs uz datorspēles Simsā kaut ko uztaisat, ģimeni, kaut kādu karjeru, tad Buļam ir Sims sanācis dzīvējā un actually viņa bērniņš Rīgas dēļ šodien spēlēs arēnā Rīga. Tas rīta notiek. Kāds tavs prognozes un ekspektācijas uz pirmo spēli? Prometējs pret Vimsi? Nē, mūsējo. Plus 15 Rīgas dēļē. Zigmārs Raimo double-double, stabil. Sapratāt? Skaties, lai uznāšu, vai tā notika. Atcerieties, man šogad bija maza sadarbība ar Tesliņu, ar Augs Drive. Arī šeit viņi ir ciemos. Galvenais, lai kāds bumu netrāpa, ne? Tu būs sāpīgi, tā būs sāpīgi. Iesim, parādīsim jums, kur marketinga nodaļa mīt. Šitājs ir mūsu departaments. Šeit ir bardaks. Šeit ir bardaks. Bet tā ir jābūt. Kreatīviem cilvēkiem, jā, marketingam tā ir jābūt. Edgar, uz pāris vārdiem. Kas tad notiek? Kāpēc? Pirms spēles īsi. Nu, saviļņojums ārprātīgs un mandrāža ir. Tā kā, nu, liels notikums noteikti, nevaru nemelošu, liels notikums manā dzīvē, ja domāju, visu zeļu dzīvē, jā, pirmā oficiālā spēle un kuru, jā, parāda arēnā, vāu, visu. Cik biļetes ir nopirkts šobrīd? Nav baigi daudz. Varētu būt vairāk. Pāris simti. Ekspektācijas šodienas rezultāts? Negrib nekādas ekspektācijas, pateikšu tā. Es ceru, ka mēs vinēsim, lai Dieviņš mums stāv klāt, uz mums ļoti svarīga kluba attīstībā. Paldies! Nākamajā kadrā jūs viņu redzēsiet jau drobārā. mēs uzvarsim ķilkatam. Nu, stāsts, ko tu tam dari? Es vēl neesmu sācis strādāt, tu jau mani jau gribi jau kaut ko te. Cik bieži es esmu bars? Nu, jau būšu vēl biežāk kā pirms tam, jāsaka. Paldies Rīgas zeļiem, ko uzņēma man komandā. Būšu DJ šeit, mājas spēlēs, tā kā nāciet, baldiet basīti, baldiet mūziku un, protams, viss pārējā atmosfēra. Paši vien tikai es redzu, ka viņš ten ir, ka es šeit esmu ten viss bezdarbnieks, jā? Okay. Kāds ekspektācijas, kāds rezultāts šeit? Prometējiem vai zeļiem? Zeļiem. Nu, jāņem. Jāņem. Ko tur daudz? Vai Rāls Ēlans bija iedzēs? Nē, patiesībā nē. Nebija, ok. Patiesībā nē. Zinājot, ne? Žaži atgulēja. Beidzot, smielauzies arī ģērtuvēs. Redziet, pat komanda vēl nav, ir tikai mans kolēģis. Un, redziet, tiek salikt krēkli šādā veidā. Pats gludināja mazgē? Protams, visu nakti negulēja. Dīrši. Tomēr redziet. Tā. Daži vēl tur trūkst. 10 lāsas, vīks un skuj. Nu ko, ne, ģerpītis normāls, es teiktu, plašas, man patīk. Man būs ļoti ērti kaut ko fočēt, filmēt, apgaismojums varbūt turēja būt bišķi labāks. Bet es teiktu, ka man patīkās. Patīk, ka ģerpītājs arī ir teļuks, tu redzi, kas notiek, ka tev jāiet, kas notiek. Nekur tur vēl taimerītis, lai sākam līdz spēlei. Tā gan ir Prometējs spēle. Nu ko, gaidīsim komandu. Prometējiem sāk skanēt himne, desas mārā. Es ātri paēdīšu. Man nav opcija, jo es zinu, ka man ir kaut kāds 5 stundas jāfilmē. Un es vienkārši vēlāk nepēdīšu.
Tā kā, kas jādara, tas jādara, draugi. Nu ko, pēc ilgiem laikiem klātienē. Basketbola spēle arēnā ir sākusies. Prometējs pret Vīmsī spēlē. Sākums ir 3-0 Prometējs vadībā. Bet jūs necerēsiet, kas ir atnācis. Mēs iesim to parunāties ar Mr. One and Only. Remulē, šķutīsies dzielēši, ja? Es atnācu pājas un padzert. Kas tev tā paprotīt? Par labi, es atnācu pasīties basketbolu. Paik tur bija, ja? Jā, es redzu. Smīgi arī? Jā, bet es viens pats neiešu, protams. Mēs esam kopā? Mēs varam tagad. Tu gribi iet ieiest? Es cipa, nē, nu tur bija aizskriņa aiztaisīta ciet. Es ticu, bet cipa, nu, tu vari aiziet. Ā, mums jau vēl nav jāsācies, īstenībā, no, spēlē vēl no, citi. Jā, kas ir interesants fakts, ģenerāls, tu pa biedru kļūsi? Es esmu uz visu sezonu spēlēm tagad. Tu esi biedrs, neši, bet redziet, iedomājieties, zeļas par šitādu atbalstu, jā? Nu, otrādāk es atbalstu zeļu. Nu jā, par jā. To arī runāju. Jā, un nu, ja tev iet spēli paskatīties, nu padomās vēl pārējais padzert, nu normāli. Nu ko, iet otrā ceturtdaļa, atlikus vēl 6 minūtes, Prometējs 30-16 vada. Viss notiek, nav tā, ka es tur baigi basi skatos, šobrīd vairāk fokusējos citām lietām. Tā, kur Beata gan nostrējusies. Viņam es nezinu, ka es vloguoju. Bet viņa rītdien teiks, oi, cik forši papildus materiāls. Tā ir. Bet nu jā, nu spēlpēram noteikam klānam jāsāk domāt, ka dzēļa atnāks. Tie mani interesē vairāk. Tā. Mēs atradām vēl vienu cilvēku, ko nointervēt manam vlogam, ņemot vērā, ka viņš arī ir bišķiņ futbola cilvēks, bet šobrīd ir stafā zeļos. Un tad stāst, ko ten dari? Mēģina palīdzēt galvenajam trenerim basketbolā. Tu tur bija īpa laika futbola vēl visādās lietās, kāpēc pasas? Nu, desmit vairāk gadus strādā par basketbola treneri. Un, radās iespēju šovasar, tev iespēju nākt stafā, teiksim, coaching stafā, un Gregs neizmanto tādu iespēju. Es zinu, ka par šo nedrīkst jautāt tik tieši stafam, bet kādas ir ekspektācijas par šodien spēli un prognoze par rezultātu? Es zinu, ka tas ir neizmokšanas spēles. Nu, mums jau treneriem ir viena doma galvā tikai, un viens mērķis. Bet no tiem var skaļi neteikt. Cits rezultāts. Nu, grūti prognozēt, jo mēs esam nospējuši 4 pārbaudes spēles. Un, mums ir jāsaprot savus spēks vispirms. Nu, var tā. Neko pārējiem prognozēt. Prometējs spēliet pilnā sparā. Ģenerālis ir pabrots. Viņš vēl nezin, bet jums var pateikt. Paprasīju buļam izrādās, ka vips jau ir vaļā. Tur varēja iet, ēst un dzert jau tagad. Tu esi ģenerālis iztērē 20 eiro. Arēnā, ko tev viņš varēja ēst bez maksas, nu, neko darīt. Ko esam izdarījis, es tāds esmu iznācis ārā, uzlicis mazo stiklu. Man doma ir sagaidīt spēlētājs, iefšķēt, iefilmēt, kā viņi nekur dodās iekšā staff entrancā. Nu, lai ir kāda savādāka bilde, lai ir tā sajūta, ko var likt soctīklos, kad, hei, rekur tu tās būs spēle, rekur viņi ierodās, nu, tādas lietas. Es noķērs pirmās spēlētājs, ko jūs teiksiet, ne? Kas nu, notiks? Nu, spēle šodien būs it kā arēnā Rīga, mēs esam gatavi, jūs esat gatavi? Domāju, viņi izlaitīs laukumā? Es domāju, ka jā. Domā? Es domāju, ka Zigmārs iedankos šodien. Kādas ekspektācijas? Ja Zigmārs iedankos šodien, tad tu atnāc man pēc spēles 5 piepumpēšos. 5 reizes? Nu, es vairāk nevaru. Nē? Atvaino manu valodu, bet 5 reizes. Es redzēju uz šādenu kuba, kā tu šodien kačājies. Viva, jā. Biceps. Kā gatavi, kā jums vispār spēles dienas? Cik saprotu, tu neesi arēnā spēles, tu esi spēlējis? Jā, savā laikā, kad biju jauns. Tev vienalga ir, jā? Nu, patīkami vienmēr atgriezties lielās zālēs ar skatītājiem saviem. Nu, patīkami. Nevar sūdzēties nekad. Arēna Rīga tomēr ir skaista zāle, kur ir atmosfēra vienmēr patīkama un... Nu, tu jau te pat daudz aizrunājies. Un nekad nav pa daudz. Kaut ko gribēšu vien tādā, daudz enerģijas pagaidām. Redzēs. Viss, nē, pazudzē. Vai, pazudzē. Ko lielākā daļa komandas ir iebdusies, 10 ģērtuvēs. Bet, protams, ka mēs ģērtuvēm daudz nekas nebūs, tāpēc, ka, nu, saprotiet pašu. Tā kā man tāda iespēja ir, drīz jau gatavojas spēlēt, spēle pēc stundas un 14 minūtēm. Es atrodos laukuma vidū, kur zeļi trenējās, mētā bumbiņas.
Visiem prasa kādas ekspektācijas, kādas sajūtas, un laikam jautājums ir kāds man. Nu, man jau gribētos uzvariņu. Jāsāk ir ar uzvariņu, redī Keila. Cik es saprotu, laba komanda, ir okei okay komanda. Zin kā, tās pirmās sezonas spēles jau parasti neviens nevar saprast, kā ir, kur būs. Bet mūsu zēļi ir forši, čaļi ir ritīgi forši, komanda ritīgi forši, man patīk. Jo viens no iemesliem, ko es šeit atrodos, tāpat kā PPK, man ļoti patīk sastāvs, man patīk cilvēki, kas šeit ir, tāpēc ļoti, ļoti forši. Un es uzskatu, ka mēs vinnēsim plus 9. Minūtes, pretīs 33 līdz spēles sākumam. Zēļi iesildās. Kā jūs redzat, mēs esam gatavi. Mēs esam gatavi. Daudz cilvēki arī no futbola aprindām. Tas laikam pierāda to, ka sports ir diezgan universāls. Viss notiekās un tas ir ritīgi forši. Daudz arī pazīstam cilvēku. Arī arēna pildās, tā kā esam priecīgi. Galvenais nospēlēt vēl tāpatās. Nospēlēt! Savu, nu mēs esam atnākuši vienu spēli, tu arī esi. Ko tu sagaidi varbūt no zeļiem un ko vispār nozīmē Rīgai vēl viet šāds vien klubs? Rīgai noteikti, teiksim tā, vieta bija tukša. Paši mēs zinām, ka vēsturiski Rīgā ir nav tikai bijis viens vai divi klubi. Rīga tomēr ir sastāv no visas lielās Latvijas, tomēr vēl vairāk pa pusi, līdz ar to būtu pieklāji, ka būtu arī klubi tikpat daudz. Jā, bet noteikti Rīgas zeļus tās man ir pieši lielas cerības uz kaut ko labu, uz kaut ko veiksmīgu. Šobrīd visas darbības, kas ir ap šo klubu, ir ļoti man personīgi patīkams, un tādēļ arī personīgi noteikti vēlēšu, lai tas viss izdodas. Šīdienas rezultāts. Prognoze. Manuprāt, būs nenormāli līdzīgs mačs ar labu intrigu. Es cerētu. Rezultāts. Rezultāts plus, plus 5 zeļiem. Super, viss. Un ko, mums PPK meitenes bija, bet viņas ar tāds zeļos ir. Opa! Visi ejam strādāt, pietiek tusēt. Un ko spēlē pirmās 3 minūtes ir aizdīts, rezultāti 4-4. Tu tās skatīšanies, mutēs, tu tās, nu vajadzētu, vajadzētu tādu rītīgu forši. Ai, ui, tur bija sitiens ar auko, ne? Tiesnešu nepanīju, nu neko darīt. Bet nu būs labi, būs labi. Nu ko, pēdējās 4 sekundes. Iesim ar komandu, iesim uz dzērtvēm, apskatīsimies. Kaut ko mani, 4 sekundē. Tas ir? Rezultāts 25-9. Diemžēl, diemžēl, diemžēl. Zeļiem minus 4. Būtu labi iemest, un tevi redzēs. Ko iemetā ir 26-9, un mums vēl ir iespēle. Tā. Nu, davai, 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 davai. 5 sekundes, 5,7 sekundes. Jūra. Palāds sekundes! Diemžēl, diemžēl. Nu, ko 26-9 spēlēja? Draugi, dažreiz ir smieklīgi. Zinu, kas notika? Puslaikā es ģērtu aizmirs GoPro. Bija ģērtu, bija ciet, es dabūju meklēt atslēgu. Bet es tikko dabūju. Jūs jau ziniet, mēs puslaikā aizgājām, mēs vēl skoru minus 3. Šobrīd rezultāts 69-52 plus 17 zeļiem. Malacīši ļoti labi cīnās. Pāris crazy shot arī man bildēm video. Vīksni lido. Vēl iemeta vēl. Tā kā esmu priecīgs, viss ir labi. 3 minūtes paturs līdz spēles beigām. Viss izdosies. Pauks 25 sekundes, ko spēlēt jau 20 sekundes. Plus 19 un bumbi ir pie zeļiem. Arēna jau bļauj zeļi, zeļi, zeļi. Visticamāk, tā ir uzvarā! Ej, kas notika, ko? Zīmās, ielikt augstu sākumās, kā, nu, sorry, bet tā ir jāpupēj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lai vēl krāko, ne? Redzēsim to. Tu redzēji? No. Viņš 11 bumbīši iedeva pēc spēles pa dangu.
Iedeva, jā? Jā, es nopilmēju. Pareizi ir. Viņš jau neticēja, kā saka. Tu jau uzreiz sāki ar Danku. Bet kādu es viņam piespēli iedevu uz Danku, lai viņš man paldies pasaka? Es vārdu puikas gribēju sasaukt. Ren, trīs vārdos. Nu ko? Ir? Ir! Izdevās viss, jā? Kur ir alus? Bet tu tev bija mīnus 3 laikam pēc pirmās puses. Nu bišķiņ bija jādod iekšās vai ko tur ģertuvēs, lai puikas savāktos? Jā, nedaudz vajadzēja padomāt, lai zin kā aizdomājas, ka nevajag tik daudz domāt, bet jāskrien ātrāk, jākustās un viss ātrāk jāizdara. Kā tā pašam ņemot vairāk jaunas klubs atmosfēra? Cilvēki sauc pat saukļus jau, kas man šeit ir diezgan dīvaini ņemot vairāk nu, jaunam klubam. Kā pašam jūties? Nu, bija forši? Bija ļoti labi un es gribēju teikt, ka sākums bija nedaudz, nedaudz tāds. Mēs gājām tā kā iekšā, bet uzreiz es kaut kā baigi pieredām uzreiz. Vai es tev netraucēšu svinības? Ejam iekšā! Šis pirmais vlogs no Basīša ir beidzies. Esmu ģertuvē, kamēr neviens vēl nav kāls, varam ātri iziet cār, lai jūs arī redziet. Paldies, ka tu skatījies. Es ceru, ka tev patīk. Nāc uz spēlēm, atbalsti, nospied laiku. Un ierakst komentāri, ja tu vēl gribi redzēt Basīti. Bet man ir jāpiedrās tomēr tikai pie futbola. Un, protams, ja kāds teiks atkal pamāzi spēle vai vēl kaut kas, paši vainīgi čaļi. Man ir jāstrādā šeit. Es nevaru tikai kameras skraidīt, runāt muļķības.